90. Gadu sākums nāca ar pārmaiņām sabiedrībā un ekonomikas jomā. Tolaik ne tikai galvaspilsētā, bet arī Vidzemē aktuāli kļuva jēdzieni – rekets, jumts, bandītisms. Arī provinciāli klusajā Valmierā savstarpējo lietu kārtošanai palīgos tika ņemti ieroči un pat spridzekļi. Vairāk par 90. Gadu organizēto noziedzību un reketu Vidzemes pusē uzzina raidījumā Vidzemes televīzijas 4. Gadsimts sestdien 11. Martā 19.30.